taisīsim tako, un viss, kas attiecās uz blodiem, matiem un karstumu. Garšīga kukurūza. Jā. Markus, un paldies par kopā pavadīto laiku. Tie ir tēni, laks, produkts. Dažas nianses nāk no mammas. Kāpēc, nē? Nē! Markusiņ? Nē! Kas nē? Markusam oficiāli vairs nepatīk filmēties, ja? Tev nepatīk filmēties? Jā, patiesībā nav pirmdienas vakars, ir otrdienas vakars. Gribi te? Patiesībā nav pirmdienas vakars, ir jau otrdienas vakars. Vakar izvērtās atkal ļoti sarežģīta darba diena. Un vakarā es atbraucu mājas, man negribējās neko filmēt. Tas arī nebija pārāk labā garstāvoklī. Bet šodien es aizbraucu no darba nedaudz ātrāk, tāpēc, ka es biju darbā daudz ātrāk. Jo man šodien bija pirms darba manikīrs. Un tā kā man manikīrīt uztaisīja man nagus gaismas ātrumā, es ļoti ātri biju darbā, tāpēc atļaujos aizbraukt ātrāk, jo man vajadzēja arī savākt Markusu. Un tagad mēs esam atbraukuši mājās. Es gribu sev uztaisīt kafiju. Un mēs ar jums kopā taisīsim tako. Godīgi sakot, es uzskatu, ka man sanāk perfekti tako, tāpēc es gribu padalīties ar tako gatavošanu. Tāpēc es gribu padalīties ar šo recepti arī ar jums. Garšīgs rezultāts garantēts. Un jā, visapkārt mājās ir kastes, bārdaks. Jo visu mēs pārvācamies burtiski pēc 3 dienām. Man ir tāda doma izrediģēt šo te video šovakar un rīt no rīta pabeigt. Tā kā es ļoti ceru, ka man izdosies viņu izlikt trešdien vai ceturtdien, bet es neko nesolu, jo kad es apsolu, man tas nesanāk. Tāpēc jā, gatavosim tako. Mans ideālais noslēpums priekš maniem ideālajiem tako, es nesaku, ka priekš visiem viņi būs ideāli, bet mums ar vīru un Markusam ļoti garšo, ir vajadzīga pirmkārt šī te tako speciālā garšviela no Santa Maria. Es saku, šajā garšvielā principā slēpjas viss noslēpums, lai šīs te tako izdotos. Kukurūza un pupiņas, krējums, tako pamatnes. Arī ļoti lielu atšķirību veido mīkstā tako pamatne. Es agrāk taisīju, neraudi, es iedošu. Tu gribi sieru? Jā. Sieru? Jā, ko tu gribi, krējumu? Jā. Tātad es neatceros, vai es pateicu par krējumu, ko mans bērns ir veiksmīgi savācis, bet jā, pamat veiksme ir arī šajās te mīkstajās tako pamatnēs. Es esmu ņēmusi arī šīs te cietās tako pamatnes kukurūzas. Man nepatīk. Varbūt es kaut ko neizprotu līdz galam, bet jā, man patīk mīkstās pamatnes, siers, jebkurš. Tomāti, jūs neticēsiet, bet tie vēl ir tomāti no mūsu siltumnīcas oktobrī. Ķiploks, sīpols smaltai gaļai, protams, smaltā gaļa, un man šodien ir ideja arī, es katru reizi gatavojot tako, es mēģinu ar kaut ko paeksperimentēt, lai garš nedaudz atšķiras, un šodien es izdomāju, ka varētu piegriezt klāt avokādo, jo mums pašlaik notiek ne tikai mantu kravāšana, bet arī leduskapi tīrīšana. Mēs svētdien bijām iepirkties, mēs nopirkām ļoti maz pārtikas, bet vienalga leduskapis ir diezgan pilns, tā kā jā, es cenšos daudz ko izmantot. Tā kā jā, šīs ir sastāvdaļas, ko es izmantošu priekš tako,
Un pirmais punkts, kas ir jādara, protams, ir jāuzcep maltā gaļa, kur neatņemama sastāvdaļa ir sāls, pipari un viss kaut kādas garšvieliņas. Es ļoti ilgi meklēju, es ļoti sen gribēju nopirkt šo te, šīs te tieši dzirneviņas. Un pieņemsim, ja Rimī viņas maksā 12 eiro, ja nemaldos, tad es dabūju šo te visu iepakojumu LV ar atlaidi pa apmēram, manuprāt, 7 eiro. Tā kā ļoti labs dīls, bet tas jau bija kādu laiku atpakaļ. Tā kā cepsim malto gaļu. Un jā, arī tas, ka tako princips ir ļoti vienkārši. Ir galvenais visu sagriezt, visu sagatavot un tad tu vienkārši visu lietas garšīgajā tako pamatnē. Ko tu gribi? Kukurūzu? Vā! Jū! Tētis tev iedeva šodien vitamīnu? Vā! Iedeva vitamīnu tev? Vā! Iedeva, jā? Tu gribi šito? Vā! Kukurūzu tu gribi? Vā! Tās ir pupiņas. Pupiņas. Un kukurūza. Pupiņas tu gribi? Vai šito? Kukurūzu? Šito? Mums tikko bija histērija par to, kad krējums izkrita. Ak, Dievs, šim bērnam viennozīmīgi. Dažas nianses nāk no mammas. Garšīga kukurūza? Jā. Jā. Es apcepju sīpolu ar ķiploku, pašsaprotam lietu, principā šis posms ir elementārs. Vā! Tā, nu es veiksmīgi visu esmu sagatavojusi. Šeit ir maltā gaļa ar garšvielām. Te ir sagriezts avokādo un tomāts, kukurūza, sarīvēts sirs, krējums, pupiņas un tako pamatne. Un princips ir ļoti vienkārši. Ņemam tako pamatni, smērējam virsū krējumu, liekam pupiņas, liekam malto gaļu, liekam avokādo un tomātu, liekam kukurūzu, varam pa virsu sieru. Tako ir gatavs. Smarža ir vienkārši dievīga, bet es nolaidu temperatūru uz 140 grādiem, jo vīrs vēl tikai brauc mājās un gribas, lai tā ko ir forši, silti un garšīgi. Nāksi? Nu, nāc. Nu, ko mani mīļie, izskatās, ka šī ir pēdējā reize, kad es sēžu Markusa istabiņā uz grīdas un runājos ar jums. Man ir sakrājušās diezgan daudz paciņas, tāpēc izdomāju, par cik mēs jau rīt pārvācamies un šodien ir jāsafāc pilnīgi visas mantas bez izņēmuma. Es izdomāju, ka es gribu izpakot visu to, kas man ir atsūtīts, lai saliktu pa kastēm. Un jā, Markus, viņam šodien arī bija pēdējā diena. Viņa dažņā, viņš tepat blakus sēž, tikai pagaidām viņš kautrējās. Un jā, viņam uzdāvināja šādu te diplomu, ja tā var teikt, Markus, viņa paldies par kopā pavadīto laiku. Pirms skolā Gregucis, ja nu jūs dzīvojat
Inčukalna, Vangažu, Siguldas apkaimē. Es no visas sirds iesaku šo dārziņu. Šī nav reklāma, neviens man neprasīja, lai es to saku. Es tiešām no visas sirds iesaku šo dārziņu, es saku jā. Es esmu šodien tāda emocionāla, šodien, kad es savācu markusiņu no dārziņa un savācu visus mādiņus no skapīšu. Tāpēc jā, gribu pateikt lielu un lielu paldies visam pirmskolas Gregu Cēnu kolektīvam. Jūs esat fantastiski un mans bērns tiešām izskatījās, ka bija laimīgs tur, vai ne? Nāksi pateikis paldies, neču, pasaki paldies, vai vismaz pamāju, ne? Gan jau Markus pieslēgsies. Tā kā jā, ļoti mīļa dāvana, bet man ir sakrājušās pāris paciņas. Un pirmā paciņa ir no Sapio. Sapio produkcija man ļoti, ļoti patīk un man vienmēr ir prieks, ka viņi man atsūta kaut ko jaunu. Un šoreiz, ja es nemaldos, man bija pašai iespēja izvēlēties, kādu produkciju es gribu. Un es izvēlējos viņu jaunumu. Tā ir viņu jaunā velvet līnija, speciāli paredzēta taukainai un kombinētai ādai, par ko man ir ļoti, ļoti liels prieks, tāpēc es ļoti gribu pamēģināt un paskatīties, kā mana āda reaģēs ar to. Un, protams, man svarīgs ir aromāts. Aromāts ir ļoti patīkams. Man tieši beidzās gan dienas krēms, gan vēl viss kaut kas, tāpēc esmu ļoti priecīga, ka viņi man atsūtīja. Un te ir toniks. Toniks. Attīrošās putas. Nakts krēms. Dienas krēms. Un sejas pilieni. Tā kā liels jums liels paldies Sapio komandu par to, ka atsūtījāt man pamēģināt visu līniju. Es ļoti labprāt viņu pamēģināšu. Tad man vēl ir atsūtīts ar šo, jau es dalījos kādu laiku atpakaļ Instagram storijos, bet gribēju arī pieminēt šeit, man ir atsūtīts Zīda Rūlis no Kalēja Silk & More. Es nezinu, vai jūs esat redzējuši, bet tagad pēdējā laikā ir ļoti modīgi, ka tev ir tāds kā rūlis uz galvas un viņš tev veido lokas. Es neesmu vēl viņu pamēģinājusi, kā redzat, es vēl projām neesmu viņu attaisījis vaļā, jo mana dzīve ir bijusi diezgan traka. Gribās šo rūli pamēģināt mierīgā gaisotnē, nesteidzoties. Un jā, paldies Kalēja Silk par atsūtītajiem. Par atsūtīto Zīda Rūlis jau sen gribu viņu pamēģināt, jo man ir blondi mati un viss, kas attiecās uz blondiem matiem un karstumu, es cenšos no tā izvairīties. Tāpēc jā, esmu ļoti priecīga par šo te Zīda Rūli. Tad man ir atsūtīta La Roche-Posay kosmetika, par ko es arī esmu ļoti priecīga. Varbūt jūs atceraties, ka es pirku attīrošo līdzekli jau pāris mēnešus atpakaļ. Es šo te attīrošo līdzekli lietoju katru dienu, man viņš ļoti, ļoti patīk it sevišķi no rīta. Un tagad La Roche-Posay ļoti laipni ir atsūtījuši, es nezinu, vai tie ir jaunumi, bet ir atsūtījuši produktus. Viņi man ir atsūtījuši serumu. Hialu B5 serums pretgrumbu kopšanai, ādas tvirtumu palielināšanai un atjaunošanai. Tā kā man nav laika aiziet uztaisīt botoksu pierai, varbūt nemaz nevajadzēs, ja es sākušu lietot šo produktu. Arī pretgrumbu kopšanai, tas ir acu krēms un kas vēl, arī krēmiņš pretgrumbām. Ļoti, ļoti labi, es ar lielāko prieku pamēģināšu, paldies jums La Roche-Posay komanda. Un tad es esmu pēdējā laikā ļoti lūtināta ar skaistumu produktiem. Ir arī atsūtīts produkts no šīs te firmas. Es, man ir ļoti liels kauns, bet es joprojām neesmu noskaidrojusi, kā pareizi izrunāt. Tu ir taisīsim pēc nazīša. Man ir atsūtīts šāds te Total Cream Face and Body 60 ml. Tas ir mitrinošs. Sejas un ķermeņa krēms. Paldies jums liels par atsūtīto dāvaniņu. Un tad šodien man atnāca
produkti, kurus es patiesībā gribu pamēģināt jau ļoti, ļoti, ļoti sen. Tie ir tēn laks produkti, ļoti laikni tēn laks komanda. Ar mani sazinājās un piedāvāja atsūtīt man produktus. Izmēģināšanai un es teicu, protams, ka es gribu pamēģināt, jo es esmu redzējusi šo produktu reklāmu ļoti, ļoti daudz. Un tāpēc, jā, man bija interesanti. Te ir pakāpeniskais paštonējošais sviests. Tad ir tāds kā paštonējošais ūdens. Izsmidziniet uz sausas sādas, iemasējiet ar tonēšanas cimiņu no galvas līdz kājām. Tā, un kas mums te vēl ir? Paštonējošais serums sejai, ko es noteikti pamēģināšu jau šodien. Patiesībā bija ļoti ilgu laiku tā, ka man es nebiju baigā sajūsmā par paštonējošiem līdzekļiem, bet tagad man atkal ir dota iespēja kaut izmēģināt produkciju, un es ar lielāko prieku to izmēģināšu. Un tad papildus dāvanā man ir atsūtīti produkti no Tangle Teaser. Arī par šiem produktiem es esmu dzirdējusi daudz un dikti, bet neesmu vēl nonākusi līdz pirkšanai. Te ir tāda ķeme, man ir tāda tipa ķeme, un tā ir labākā ķeme, kāda vispār eksistē, jo viņa neplēš matus. Te ir arī kartiņa, Elīne, maza pārsteiguma dāvaņi, skaistiem un veselīgiem mantiem. Paldies jums, Tangle Teaser komanda, ļoti, ļoti superīgs pārsteigums. Un te ir arī maza melna, nē, tā nav vienkārši ķeme, tā ir galvas ādas skrubis un masāžas ķeme. Un ir vēl kaut kāds, protams, matu žāvēšanas ķeme, kā tas ir iespējams. Šis ir interesants, es ar lielāko prieku pamēģināšu, un tad vēl ir mums divi līdzekļi. Viens ir paredzēts bērniem, Tangle Teaser maigs sprejs matu atšķitināšanai, bērniem var lietot uz mitriem un sausiem matiem. Tas mazajiem Markusam nodarēs, un tad ir arī Tangle Teaser stiprinošs sprejs matu atšķitināšanai, var lietot uz mitriem un sausiem matiem, lai iegūtu vislabāko rezultātu, uzklājot uz matiem un izķemējiet ar Tangle Teaser matu ķēmi. Paldies jums liels Tangle Teaser komandu un paldies Tenlux komandai par to, ka lutinat mani. Es šos te produktus viennozīmīgi ņemšu līdzi uz arī pagaidu vietu, pagaidu dzīvokli, kur mēs dzīvosim, bet jā. Jūtos pavisam, pavisam lutināta un bija patīkami atvērt visas šīs paciņas un, protams, es izmēģināšu visas produktus un sniegšu arī atsauksmes, jūs mani pazīstat. Un jā, es došos krāmēt kastus, jo mantas ir vēl ļoti, ļoti daudz. Es vakar krāmēju mantas no kādiem 6. Vakarā līdz 11. Vakarā un es to pabeidzu darīt tikai tāpēc, ka beidzās kastas. Bet es domāju, ka vēl būs jāsakrāmē kādas 10 kastas un tad jau būs okei. Es domāju, ka, es nezinu, es vēl pagaidām no jums neatvadīšos, man ir teorētiski vēl jāuztaisa vakariņas, bet es tiešām negribu to darīt, bet skatīsimies, varbūt es saņemšos. Katrā ziņā, ja mēs tiekamies vēlāk, tad tiekamies vēlāk, bet ja netiekamies vēlāk, paldies, ka bija ar mani, paldies, ka skatījies šo video, es centīšos likt video YouTube'ā nedaudz biežāk. Un jums es novēlu fantastisku rītu, vakaru vai pēcpusdienu, nezinu, kurā laikā jūs skatāties šos video. Visus mīlu, paldies par ikdienas atbalstu, tiekamies jau pavisam drīz. Atā!